Esiet sveicināti Perfection 86 kanālā. Un šodien būs tāda bišķi ziemaina sērija, bet ko es gribēju īsti parādīt, tas ir, ne parādīt, bet vairāk es teiktu atrādīt šo automobīli. Jā, ir tāds pagājis jau laiks, kopš viņu braukājis, es nobraucu apmēram 10 000. Esmu veicis šādas tādas pārvērtības viņam, kā jūs varat redzēt tās iepriekšējās sērijās. Varbūt tagad arī ieliksim bišķiņu, lai atsvaidzinātu atmiņu un varbūt arī kāds nav redzējis. Tad jūs droši varat pāriet apakšā būs piestiprināti linki un paskatīties pirmo sēriju, otro sēriju par viņu. Īstenībā diezgan interesanti. Bet šodien vairāk gribu pastāstīt tā, ka pat cik es arī uz tādu laiku nobraucis ar viņu, kad varbūt kāds no jums arī interesējas par šādu automobīlu. Un tagad nedaudz pārtrauksim video. Gribētu pateikt lielu paldies mūsu atbalstītājiem. Un tie, protams, ir Car Vertical. Kā jūs visi zināt, Car Vertical ir tāda vietne, kur jūs varat pārbaudīt jūsu nākošās automašīnas vēsturi. Vai arī esošās, ja jums interesē viņas vēsturi. Un šajā vietnē jūs varat ievadīt savu vinkodu un jums parādīs, vai automašīnai ir bijis koriģēts noskrējiens, vai automašīna iespējams ir bijusi kādā lielā vai mazā avārijā, vai arī strādājusi pat taks, vai vēl joprojām kāds nav nomaksājis leasingu par viņu, bet ir jau pārdevis jums. Šoreiz parādīsim tādu piemēru, ievadot šī Mercedes vinkodu. Tad, kā jūs redzat, tad diezgan nopietns aparāts, tas ir S63, jā. Bet, ko mēs redzam, automašīna izskatās, kad ir pirkta jauna Latvijā, viss ir kārtībā, kāds braucis 3-4 gadus, un tad saprats, vajadzētu pārdot. Un ko viņš izdara? Viņš paņem notīna apakaļ atkal uz jaunu, pat vēl mazāk nekā viņš nopirka viņu. Un brauc atkal nākošais cilvēks priecājas par savu jaunu automašīnu. Diezgan nesen ir bijusi sist, ļoti liela izmaksas, 20-30 tūkstoši, bet labi zinot automašīnas, cik šīs ir rets un detaļas maksā lielu naudu, tad tā izmaksas ir liela, bet gan tas bija to vērts, jo redzam bildēs, kad sasist nebija nemaz tik daudz. Izmantojot man atlaižu kodu Perfection 86 vai spiediet apakšā uz linku un jūs vēl saņemsiet 20% atlaidi. Tad es apstāstīšu, kāda ir mana pieredze ar viņu šajos pāris mēnešos, kas ir pagājuši un nobraukt 10 000 apmēram kilometri jau. Kas ko kā, kas man patīk, kas nē. Nu, tādas visas lietiņas varbūt kādam īstenībā palīdzēs. Tā kā skatāmies, kas būs tālāk. Jā, un kā jau var redzēt, tad automašīna ir konkrēti netīra. Jo īstenībā pagājuši vakar vai aizvakar mēs bijām Rīgā. Tā kā, jā, ir netīra. Es domāju, aizbrauksim nomazgāt viņu. Lai mēs redzam, cik viņa ir smuka. Te vēl otrs mūsu bēdbrālis, kurš varbūt kāds jau zina, tad bija kaut kad uz vasaras beigām tādā avārijā iekļuva. Tad tas mums arī sataisīts un jau godam kalpo atkal. Par to īstenībā bija jābūt sērijai, ja godīgi par šo. Bet nezinu, kādā veidā sanāca atkal alīkiem pirkstiem. Sanāca tā, kad izdzēsās materiāls. Nezinu, kāds notika. Tas notiek reti, bet ik pa laikam tas notiek, un tas ir ļoti sāpīgi. Ja kā jūs zināt, kas ir nofilmēts, izdzēs, to viņš nevar dabūt apakaļ. Nu, vismaz es to nemāku. Labi, tas tā. Tagad laižam nomazgāt, un tad es lēnā garā iziešu cauri, apstāstīšu, kas ko kā, kāpēc jā, kāpēc ne, kas patīk, kas nepatīk un tā tālāk. Baigi gumiju nestiepšu, uzreiz jau saku, bet tā, centīšos konkrēti. Un arī pastāstīšu dažs knifiņas īstenībā, ko varbūt daudz šīs automašīnas saimnieki nezinās, kur var čučut iekonomēt naudu. Jūs gribat pirkt kaut kādas, kas ir vairāk saistīts ar salonu detaļām. Jep, davai laižam.
Nu tā, esam nomazgājušies, bet katrā gadījumā es secinu vienu, kad ziemā mazgāt mašīnu, tas nav patīkami. Viss smalas slapīs. Ir ceļš tajā telpā, kur mazgāju, tā nav nekāda reklāma TVT, protams, vai antireklāma, bet ir stulbums viens, kas tā jau ir forši, kad tur ir viss ciet un tev it kā sniegs nesnieg uz galvas un tā tālāk. Bet ir viena baigā problēma, ka tur nav nekāds savu veidu caurvējš un viss tas mitrais gaiss tur iekšā, ka var nomazgāt mašīnu, tev viss muti, viss ir vienkārši slapši. Tas tāds bišķiņ mīnus. Vasarā ir forši atsveidzināties, bet ziemā, bet labi, ne par to iet runa. Kamēr es braucu uz lokāciju, kur es piefilmēšu, pastaigāšu, pastāstīšu, tad varam parunāt, kā ir braukšanas ziņā, kas man patīk šitai automašīnai. Tad sāksim ar to, kad braucot ar viņu, kad tu sēdi šajā vietā, nav sajūta, ka tu brauc ar busiņu. Tas man ļoti patīk. Pirmkārtām sajūta ir, ka tu brauc ar džipu. Es nezinu, kāpēc viņi rada tādu sajūtu, jo arī tas, ka tev ir viss tas panelis ir tāds, stilīgs. Nav, tu neiekāp tādā, tā kā, piemēram, kaut kādā tur T5 vai tajos viss, kur diezgan parasti, tu saproti, ka tu esi busiņā, viss kārtībā. Bet šeit Mercedes ir radījis to sajūtu, bišķi, ka tev ir tāds komfortā, tāds izskatīgs viss tas. Kā arī, pieņemsim, šī vieta, viņa ir tāda pat kā arī līdzīga S-klasēm un tām visām mašinām. Un arī šeit, tāds nav nekas pārāk traks, bet, ir forši sajūta, ja godīgi braucot ar viņu. Tu jūties tagad normālā mašina vai vairāk, es teiktu, džipā. Un man tas ļoti patīk sajūta, kad tu sēdi augstāk, nevis pie pašas zemes. Agrāk man bija topā, ka tieši sēdinātās mašīnas un blā, viss tas skaļie izpūtēji un tā tālāk. Bet tēdz laikam kaut kā atrada to no tā. Un tēdz man patīk komforts. To es meklēju automašīnās tieši to komfortu un tāds viss, forši patīkam, lai būtu iekšā. Un otrs, kas ir forši, kad tu sēdi augstāk uz šosejas, ir ļoti viegli braukt, ka pieņemsim, tad, kad ir ziema, tāds viss ir, grūtāk pārredzams uz šosejām un apdzīšanā ir forši, ja tev priekšā brauc vieglie, tev nav nemaz jālien ārā skatīties, vai kāds nāk pretī vai ne, jo tu redzi pār viņiem. Tas ir tas plus. Redzēt, pieņemsim, tā mašina brauc pa priekšu, pārkārtošos. Un es pieņemsim, es nezinu, kā ar kameru, bet es viņai redzu pāri jau, kas notiek. Tā kā tas ir ļoti liels plus, tas ir no drošības puses ir ļoti forši. Tā ir viena tāds plusiņš, kas man ir, ko es esmu ievērojis. Stūra, pieņemsim, ir nenormālīgi viegli. Tas arī man ir pārsteidzoši, ka tāda izmēra mašinai, kur nav ne maziņi, ne viegli, viņi ir tāds normāls autobus, es teiktu. Un stūra ir vienkārši tāda, ka reāli uz vietas pat stāvot, viņu ar vienu pirkstu var izgriezt. Tas ir mega krūti. Jo tās lietas vajadzētu BMW īstenībā piedomāt, jo, BMW tās stūras nav tās vieglākās. Labi, E-klasēm vēl, bet, F-niekiem, tā kā, piemēram, X6 ir tā, kad sievietes, ka brauc domā, ka tur nav stūras paspanādājis. Sēdu pozīcija ir diezgan īstenībā ērta, jo es ar viņu ļoti daudz reizes braucu Rīgu prom apakaļ, tā, kad sanāk man, piemēram, tā kārtīgi vismaz 6 stundas, non-stopā sēdēt, bez mazai. Un ir ļoti forši, nenogurst. Kaut gan arī man ir nedaudz problēmas ar muguru, tad šajā automašīnā ir viss kārtībā. Ne kājas nogurst, ne rokas, nekas, viss ir ērti. Tu var uzlikt šeit roku. Arī šeit stūrējot, kā redzēt, var uzlikt roku īzīgi, tev nav jātur viņas gaisā. Tas ir ļoti forši. Tas daudzās mašīnās īstenībā nav iespējams. Motoru, protams, varbūt gribētos lielāk, kā jau vienmēr ir, lai jaudīgāks un viss. Bet no otras puses, šitas ir arī kā busiņš, ir ok. Bet, protams, gribētos varbūt 3 litri, tas būtu tāds ļoti optimāls. Bet, šiem nav tāds vairāk, viņiem ir 3 veidi, 2 motori, kas ir dīzeļi, un vienam ir 1 turbīna, 2 turbīnas, laikam 3 turbīnas. Un tas arī viss, ko viņi atšķirās. Tur nedaudz jaudi, bet tāpat tas ir 4 cilindrs. Un kas ir ļoti interesanti viņiem, laikam es esmu sapratis to, kāpēc šitie motori īstenībā ir ļoti izturīgi. Jo viņiem ir daudz redzam, kas tagad jau ir pāris gadu veci, un viņi 500 000 jau noskrējuši.
tad viņiem iet iekšā ar 9,5 litru eļļu, kas nozīmē, ka šī automašīna nekad eļļas badu nedabūs. Jo parasti ir vidēji tās 6 litri, bet šī ir 9,5, tādā mazā 4 cilindro pēc motorā. Parasti 6 cilindros ir 6 litri, bet šeit ir 9,5. Tas nozīmē, ka viņi parūpējušies par to, ka automašīna ir vienmēr, eļļa tas ir, protams, galvenais motoram. Un varbūt tāpēc arī nav problēmas. Labi, un tagad par to, kā pieņemsim, man ir lieta tāda, ka es ar šo automašīnu ļoti daudz pārvietojos pilsētā. Jo, man ir garie gabali, bet lielākoties braukāju pa pilsētu. Tas ir pa Liepāju. Noparkoties ir diezgan interesanti. Protams, tāpēc, ka viņi ir garā, tad bišķiņ tas ir kā apgrūtinājums, bet, tas ir busiņš. Es domāju, ka to ir jāņem vērā, kad viņi pērk, un jāsaprot, ka varbūt nevienmēr būs viegli noparkoties. Bet ir forši, kad sāna durvis verās uz malām, nevis atverās tā kā ir viena lieta, kad tu pasargājies no tās lietas, ka atstīs blakus mašīnas, un būs grūti izkāpt. Tas ir ļoti, ļoti forši. Pilts, ja mēs skatāmies arī, un no tālos gabalos, es teicu, ka viņi ir ērta. Tas ir viennozīmīgi, un arī tālajos gabalos viņi ir ļoti ekonomiski. Pilsētā man tagad es varu paskatīties, kur tā. Tas ir jau, es nezinu, cik ilgi man atpakaļ noresetot bija uz 0, un es esmu nobraucis ar to 5251 km. Tas ir, es domāju, ka, teiksim tā, tur ir, 70%, es teiktu, labi, iesim 50 šosei un pilsētu, jo pilsētā man nesanāk baigi daudz, bet, kad tie tālie gabali. Un tad ir tā, ka ir 8,5 litri vidējais uz 5250 km. Es domāju, ka tas nav slikti priekš šī liela izmēra mašīnas. Bet, ja mēs skatāmies uz šosei, kad es vienmēr noresetoju Rīgu Liepāju pirms normāli braucot, nevis baigi gurķojoties arī, teiksim, tā no 90 līdz 120 ar dažām apdzīšanām, ar pilnvērtīgu braukšanu, nevis čunčināšanu. Es vienmēr aizbraucu uz Rīgu, ir kaut ko no 6,2 līdz 6,5, līdz 6,7, teiksim, tajā starpā. Tā kā es uzskatu, ka tas ir ļoti, ļoti labi. Vismaz man tā liekas, nezinu, kā citiem. Jā. Tā kā ekonomiski ziņā, jā, bet pilsētā, ja tu braukās visu laiku tikai pilsētā, es domāju, ka tad tev jārēķinās 109-10 litriem viņi ēdīs. Viennozīmīgi augsts motors, un tur bieži pielaišana, noslāpēšana, viss šitās lietas, un tad 10 litri, es domāju, ka tas būs tiešām tāds, es pateikšu tā, godīgi. Es biju reiķinājis, laikam, ka būs bišķiņ mazāk, bet, es sapratu, ka, tā viņš ir. Bet uz šosejas tālos gabalos, kamēr es arī domāju, viņi ir reāli paredzēti šitā automašīna. Tad easy. Tur jūs ar bāku jūs varat nobraukt 1000 km. Viņai ir kaut kāds 60-70 litru bāku. 1000 normāli varētu, es domāju, nobraukt. Es domāju, ka tas būtu iespaidīgi īstenībā. Jo tik tālu es neesmu braucis, un lielākais bijis kaut kādu vienā dienā 600. Neesmu tā ar vienu braucienu veselu bāku izbraucis pa šosei. Un tā kaut kādīgi. Tas pa braukšanu. Katrā gadījumā es viņu, ja mēs reiķinām no 1 līdz 10, braukšanas ziņā, kāda viņi ir, es liekas, tādu kārtīgi 9. Man tiešām ļoti patīk pārvietoties. Jā, tas skaļums citiem liekas, ka viņi ir bišķiņi varbūt skaļi, bet tas ir, protams, kāda liela aizmugurē tev ir telpa tukša, bet nav arī pārāk skaļi, jo tad uz ziemas riepām ar normālu biezumu uz 18, man pat ir ļoti, ļoti forši šosejas. Ja uzliek kaut kādu skaņas izolāciju, vispār būtu tiešām topčiks. Skaņas ziņā nekādas problēmas. Tagad apskatīsimies vizuālo daļu, kas ir, protams, man tas ir no automašīnām pati galvenā lieta, jo es viens no tiem cilvēkiem, kas laikam mīl ar acīm, kā teikt, jo man vizuālais un tas viss smukums ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga lieta. Un tad vēl joprojām es neesmu mainījis savu domas no pirmās sērijas, ka šis ir viss smukākais busiņš, kādu jūs varat nopirkt. Viņš ir reāli tāds visiem busiņiem topčiks. Man neviens pretējo nepierādīs. Es zinu, ka ir daudz Volkswagen fanu un viss, bet, sorry, ja paskatieties. Jūs tiešām domājat, ka
T6, kas ir, viņi ir smukāk par šido, nu, ne, vai arī jaunāk, pat varbūt tagad ir Volkswagen, jo bet es nevalku pa viņiem, bet, nu, es nezinu, tāds kā šis izskatās tagad vizuāli, nu, es palieku pie savu, bet ierakstiet komentārā, kā jums liekas, kurš smukākais busiņš. Jā, un viens, kas man ir bišķiņ mīnus, es uzliku AMG disks, kas ir oriģinālie 18, viņi nav no šīs mašīnas, viņi ir no kaut kādas E-klases vai kaut kāda tāda, un ir problēma, ka viņi redzēt bišķiņ pa platu, un tāpēc vienmēr sanāk tā, kad baigi nomet visas sāns, un tas ir tāds mīnus. Bet es arī redzēju dažus busiņus šitos oriģināli, kas ir ar viņiem diski ļoti iet iekšā. Viņiem vienalga tie sāni ir nomesti, tā kā es laikam par to baigi nesatraucos. Ziemi. Par vizuālo, ko es viņam izdarīju, ja gadījumā kāds nav redzējis un nav skatījies sēriju iepriekš, tad uzliku AMG paku, šido resti, tad arī lūpu uzliku apakšējo, uzliku sliekšņu uzliks, diskus, aizmugurējo AMG buferi, bet tie nav oriģināli, tās ir Ķīnas, bet superīgi, kvalitāte, vienkārši topčiks. Jā, un arī aizmugurēju šo un noņēmu visas zīmītes nost. Es domāju, ka viņas nav vajadzīgas. Vizuāli ārē no 1 līdz 10. Es lieku solīdu 10, jo, ja mēs ņemam vērā busiņus, tad es pagājām, kā es teicu, es uzskatu, ka šis ir busiņam, tāds ideālais variants. Bet, varbūt kādreiz iznāks. Vispār, ko es ļoti gaidu, tas ir BMW busiņš. Jā, bet, tas jau laikam mums nespīd. Tikai tāda lieta. Par vizuālo 10 iekšā vispār nekādas problēmas. Tagad parunāsim par salonu, to ērtumu un visu to. Ja mēs ņemam vērā, ka šī automašīna ir tagad 8-vietīga. Jā, un es viņu īstenībā arī daudz izmantoju, ja daudz cilvēku, kad es brauc pakaļ detaļām, brīnās, kāpēc tādu mašīnu tu brauc pēc detaļām, jo es izņemot sēdekļus ārā, es te varēju mega daudz salikt īstenībā. Un tas ir ļoti liels plus, ja jums ir lieta, pieņemsim, ja jums vajag, tiešām ir ģimene, vairāk kā 5 cilvēku ģimenē jūs esiet, tad šitā mašīna ir ideāla, un ja arī jums kaut ko visu laiku vajag vest, tad arī ideāli. Jo sēdekļus ir izņemt diezgan viegli, bet, labi, tur vajadzētu 2 cilvēkus, jo beņķi ir diezgan pasmagi. Un, pieņemsim, es, kad nopirkšu automašīnu, viņa bija 5-vietīga, bet viņas var piereģistrēt arī kā 8-vietīgas, tas viss ir legāli, tas viss sliedas, viss ir iekšā. Man nebija aizmugurē rindas sēdekļi, es meklēju. Tieši, ja jūs skatīsieties no šī kūzava, kas ir jaunais kūzavs, tad jūs sēdekļus zem 1500–2000 neatradīsiet. Bet ir viena lieta, ko daudz nezinu. Tad iepriekšējais kūzavs, kas bija W649 vai kaut kas tāds, arī es bišķi sajaucu. Pieliksim, paskatīsimies. Es uzzināju to, ka iekšējās daļas paneļi, visi šie arī sānējie, visi griesti, visas tās lietas, viņiem vēl joprojām der no vecā modeļa. Un ko es izdarīju? Protams, nopirku aizmugurējo rindu no vecā, iepriekšējā modeļa. Un tas man izmaksāja tikai 500 eiro, es samaksāju pa viņiem, un pāršūšana bija ļoti, man bija draudzīga cena pie P-Design. Tā kā, jā, bet katrā gadījumā man tagad ir tā, ka aizmugurējā rinda ir pāršūta pilnīgi jauna, kā jūs redzēt, un vēl joprojām izmaksāja lētāk nekā pirkt, meklēt no tieši šitā kūzava. Jā. Man sanāca iekonomēt, un es dabūju pilnīgi jaunu aizmugurēju sēdekli, kā teikt, apšūru, kur neviens nav sēdējis vēl līdz šī dienai. Tikai tā ir tāda lietiņa, ja gadījumā jums ir tāda mašīna, jūs meklējat kaut kādas salona detaļas, droši meklējiet tās arī no vecāku kūzavu, jo viņas derēs. Tāpat visas sliedas, visas tās lietiņas. Tas tāds neliels lifehacks. Un, ja mēs runājam par salonu, kā viņš izskatās, cik viņš ir ērts, cik ir viegli sēdekļus izņemt, un visas tās lietas, tad es noteikti lieku, es likšu 9 vai 8 dēļ tā varbūt, kad sēdekļi ir diezgan pasmagi, vienam, ir jābūt tādam diezgan spēcīgam, lai viņš izcelt un iecelt, jo arī ir problēma tā, ka tu nevari to sēdekli tur vilkt pa zemi, tur daudz kas sabojās, viņš reāli jāpaceļ, jāiznes, bet saliekt muguru un viss. Ir tā kā ir.
Bet tā visumā, kā viņš izskatās salonā, braukšanas ziņu viss, tad es atkal lieku 9, jo, man tiešām patīk. Tas arī noteikti pātram būs viss. Izskrējam cauri plus mīnus visām lietiņām, ko es gribēju pateikt. Katrā gadījumā, ja jūs man prasītu, vai es atzīstu tādu busiņu un esmu priecīgs par viņu, tad jā. Ja man būtu reāli ir tāda lieta, kad vajadzīgs busiņš. Tā tiešām, kad ir ļoti bieži, jo man ir firmas busiņš, tā kā man arī šobrīd šis vairs īsti nav vajadzīgs. Un šī bija viena no tām lietām, kad viena no ķeksīšu mašīnām, kuras vienmēr gribējis, bija pārbaudīt, pabraukāt, saprast viņu, uzlikt šos buferus. Viss, jo tā ir tā lieta, kas man patīk. Ja jūs redzēju, ka es tirgoju mašīnas, nenozīmē, ka kaut kas slikti ar viņu. Vienkārši ir tas laiks, kad es gribu kaut ko citu. Un viss. Jo man ir vēl saraksts ļoti garš ar automašīnām, kuras es gribu paprovēt. Tā kā es uzskatu, ka tā nav nekas slikts, jo tā ir tieši profesionālā interese. Un man patīk viņas notestēt, pabraukāt, saprast, vai tā mašīna tiešām ir tāda, kā es viņu iedomājos, vai viņa nav. Un visas tās lietas. Tā kā, jā. Bet katrā gadījumā B-klasa. Lielais laiks viņai. Tiešām. Ar to arī beigsim. Cerams, ka jums patīk. Un tiekamies nākamajā video. Dāvai, čau!